Katru gadu šķiet, ka ziemas paliek arvien īsākas un sniega arvien mazāk. Tas liek uztraukties lepošanas trašu saimniekiem, jo trašu uzturēšana darba kārtībā prasa arvien vairāk ieguldījumu. Dēļ tā, ka trūks dabīgā sniega, arvien vairāk nākas darbināt mākslīgā sniega pūtējus. Litros tas ir ļoti daudz, jo viens pūtējs patērē minūtē no 60 līdz 120 litri. Un ja mēs pūšam, piemēram, šito trasi, mēs pūtām 5 diennakts, ja, tad varat sareiķināt, cik 5 diennaktīs ir minūtes un pareizināt to vidēji ar 100 litriem. Ja. Tur sanāk neviena 10 tonnas, un pat ne 10, bet 100 tonnas ūdens aiziet. Ja. Tāpat tas ir dārgi arī no elektroenerģijas viedokļa. Teju 30 gadus Juris ir atpūtas vietas kaisiņš saimnieks. Atskatoties vēl uz pagājušo ziemu, viņš saka, ka sliktāku neesot pieredzējis. Pagājušajā gadā tāpat kalns tika sagatavots, bet nu, tie atkošņi bija tik nesaudzīgi un silti, kad diemžēl uz Ziemassvētkiem nokausēja nevis tā, ka kalns palika pleķīšos, bet nokus absolūti visi. Ja? Un viss ieguldītais darbs, protams, aiztecēja atpakaļ dīķi. Neskatoties uz iepriekšējo slēpošanu sezonu, saimnieks ir optimistiski noskaņots, ka šī ziema būs laba. Šogad daudz darba ieguldīts atpūtas kompleksa infrastruktūras uzlabošanas pasākumos. Tā arī mēs šogad esam izdarījuši, un tā freeride zona, kas bija kādreiz, tad mēs esam viņu paplašinājuši reizi 5. Un tagad pamatā ir ļoti, ļoti liela kvadratūra, hektāros mēram, ja, kas ir pilnīgi tīrs, izkopts parks. Kas, protams, pie dabiskā sniega, jo meža zonā mēs pūst sniegu nevaram. Tāpat šajā slēpošanas sezonā plānoti arī dažādi atpūtas pasākumi, kā autotraks februārī un Gaiziņkalna karnevāls, kas šogad notiks 14. martā. Vecais Gaiziņa karnevāls, kāds viņš mega kādreiz bija liels un tāds jauks un apmeklēts, kad nu, jāmēģina viņu reanimēt, jo karnevāls es būvēju katru gadu, bet es esmu darījis visu laiku viens pats un privāti. Bez, pieņemsim, domas atbalsts, bet tagad doma, pieņemsim, nāk ar finansiālu palīdzību un mums jāuztais kaut kas ir liels. Šajā sezonā cenas cēlušās praktiski visās slēpošanas trasēs, vienās par 10, otrās par 30%. Mēs arī esam pacēluši cenas vidēji par 15%, ne visām pozīcijām, bet konkrēti, pieņemsim, pirmajām stundām. Slēpošanas stundām, inventārs ir palicis vecajā cenā, bet, pieņemsim, pacēlāja kartas. Pirmo stundu iegāde ir dārgāk. Ja ir pusdienas karte vai dienas karte, tā ir pagājušā gada cenā. Lai arī Gaiziņa komplekss nav pati modernākā trase ar šikāko kafejnīcu, tā tās apmeklētājiem šķiet pievilcīga gan labi uzturēto trašu, gan allaž viesmīlīgās uzņemšanas dēļ. Gaiziņkalns man jau pēdējos 3-4 gadus ir vistuvākais sirdī, un šeit vienmēr ļoti labi pieņem visus, kas iebrauc. Kā arī kalns ir ļoti labi uzturēts vienmēr. Filmēšanas brīdī Gaiziņā tika veikti pēdējie trases sagatavošanas darbi, un uz trases darbojās vien kompleksa darbinieki, taču drīz pēc tam uz trasi sāka plūst slēpotāji. Drīzumā plāno atvērties arī Rēķu kalns un Gaiziņkalns, savukārt Meceres sils jau atvērts vairāk kā nedēļu.